kad vesti ir jānesa? Tumšā laikā. Un ielu kā jāšķērso? Jāpaskatās pa kreisi un tad pa labi. Ko vēl bērniem jāievēro uz ielas, mājās, pagalmā? Ka nedrīkst braukt ar riteni vieni paši. Gluži tāpat kā Raivo, arī citi mazie ķipari Jēkabpils valsts gimnāzijas pagalmā vērīgi ieklausās nodarbībā par drošību un aktīvi atbild uz pašvaldības policijas darbinieku jautājumiem. Tā kā straujiem soļiem tuvojas tumšākais gadalaiks, pirmklasnieki saņem dāvanā atstarojošās vestes, bet lielākais piedzīvojums ir iespēja aplūkot policijas auto iekšpusi. Iemācies, ka ar riteni nevar braukt bez vecākiem. Ko tu vēl šodien redzēji, apskatīji? Kad tur ir nav ērti. Negribētu braukt tādā mašīnā? Es uzzināju tikai, kad ka nedrīkst spēlēties ar bumbu pa ielu. Un arī tikai drīkst pa pārēju. Nedrīkst braukt bez vecākiem, ja nav tiesību, nedrīkst uz ielas braukt. Ja nedrīkst pa ielu spēlēt bumbu un skraidīt. Kad tu vesti nesās? Pa dienu un pa nakti. Kad ir jānesā vesti? Naktīs un arī dienās. Kā ielu ir jāšķērso? Jāpaskatās pa pusēm. No sākuma pa labo, pēc tam pa kreiso. Kopumā drošības mēneša laikā Jēkabpils policija atstarojošās vestes dāvinās 242 pirmklasniekiem. Jaunajiem mācību gadam sākoties svarīgi ir atgādināt par ceļu satiksmes noteikumiem, jo tieši tos skolēni pārkāpj visbiežāk. Prasība par vestēm, kas viņiem tomēr vēl nav ieaudzināta, jo vestes viņi ir sākuši nesāt, bet ļoti, ļoti negribīgi. Un viņi šķērso brauktuvi neparedzētā vietā, šķērso brauktuvi aiz kaut kādiem noteiktiem, aiz mašīnām, aiz kokiem, ja, neparedzot to, ka var būt smagākas sekas. Pašvaldības policija Jēkabpilī izveidota vien pērnajā gadā, taču sadarbība ar skolām kļūst pilnvērtīgākā un policija pastiprinātu vērību pievērš arī jauniešu izglītošanai. Mēs tāpat arī drošības mēneša ietvaros pašvaldības policija kopā ar valsts policiju. Mēs vadām arī lekcijas 6. 9. klasē, pilnīgi visās skolās, tātad par nepilngadīgo atbildību, par atkarībām, lai tu nekļūtu par noziegumu upuri, tāpat arī par drošībām. Bieži vien bērni seko pieaugušo piemēram, tāpēc atbildību par skolēnu izglītošanu drošības jautājumos būtu jāuzņemas visai sabiedrībai. Piemēram, lai arī līkums par obligātu atstarojošās vestes vai apģērbu ar labi redzamiem gaismu atstarojošiem elementiem nesāšanu diennakts tumšajā laikā, pieņems pirms 2 gadiem, vēl aizvien daudzi izvairās to ievērot. Turpmāk Jēkabpilī pašvaldības policija šo jautājumu risinās ar vēl lielāku reidu skaitu.